Re, viss ēters ir te! Tieši koronavīrusa omikrona paveids, kas ir daudz lipīgāks, izraisīs straujo saslimstības kāpumu, un amatpersonas pieļauj, ka pat puse no paraugiem ir pozitīvi tieši ar omikronu. Ar katru dienu konstatēto omikrona gadījumu skaits strauji pieauga preses konferencē uzsvēra veselības ministrs Daniels Pavļuts. Ja vēl nedēļas sākumā omikrona gadījumu Latvijā bija burtiski daži simti, tad faktiski uz vakardienu datos mēs redzam jau vairāk nekā 1400 omikrona gadījumus Latvijā. Strauji pieauga tieši vietējā izplatība, līdz ar ko šis vairs nav jautājums par to, cik daudz gadījumu tiks ievesti, bet par to, ar kādu ātrumu šis vīruss, kurš Latvijā, protams, ir nonācis, Latvijā izplatīsies. Šī brīža tendences atbilst citās valstīs novērotajiem. Omikrona gadījumu skaits pēdējās dienās, kaut arī no ļoti zemes bāzes, bet attīstās ar ātrumu, kas atbilst dubultošanās rādītājam 3 dienu, 3,5 dienu laikā.